Ja tev nepadodas teksta uzdevumi, tad šīs video sērijas tev būs ideāls. Šajā un dažos nākamajos videos parādīšu, kā atrisināt dažādus teksta uzdevumus. Uzdevums: laiva nobrauc 44 km pa straumēm, tikpat ilgā laikā, kā 28 km pretstraumi. Aprēķināt laivas ātrums stāvošu ūdenī, ja straumes ātrums ir 2 km/h. Mums kaut kas ātrums, kaut kas pa ceļu, kaut kas pa laiku, tātad šis būs klasisks ātruma uzdevums, un šādus mēs reiķinām zīmējot tabulu. Par šo man arī YouTube ir video, tā kā varat meklēt arī YouTube Eternus metodu. Bam! Un ko mēs rakstam? Šitam mēs rakstam tādas divas kustības, tātad būs pa straumi un pret straumi. Un tam mums būs ātruma zelta trīnieks, ja tātad ātrums, laiks un ceļš. Tātad visos ātruma uzdevumos dominē šie trīs galvenās lietas. Tātad ceļu mēs zinām diezgan konkrēti, ja 44 km pastraumē ir, tā arī ir uzrakstīts, 28 km pretstraumē. Tas arī ir viss, ko mēs precīzi zinām. Jautājums, ko mēs apzīmēsim ar X? Ar X parasti apzīmē tieši to, ko vajag aprēķināt. Tad aprēķināt laivas ātrumu stāvošā ūdenī. Ja, tātad X būs laivas ātrums stāvošā ūdenī. Tātad, ja straumes ātrums ir 2, tad pastraumi laiva brauks ar ātrumu stāvošā ūdenī, plus vēl straume viņu grūdīs uz priekšu, ja, pa 2. Tad pa straumi bremza. Un tā kā mēs zinām, 2 no 3 lietām, trešo vienmēr var aprēķināt. Laiks ir ceļš dalīts ar ātrumu, tātad 44 dalīts ar x plus 2 un 28 dalīts ar x minus 2. Un kas mums te vēl svarīgi ir rakstīts, ka viņi brauc tikpat ilgu laiku pastraumē kā pretstraumē. Tātad būtu jau pateicis, ka šitam te dalīts ar x plus 2, tad pastraume braukšanas laikam jau būtu vienādam ar pretstraume braukšanas laikam. Un kā mēs risinām šādu vienādojumu ir tātad, tu, kur x saucējā, reizinam tātad ar abiem saucējiem. Un tas svarīgi pateikt, ka x nevar būt plus vai mīnus 2, jo, ja x ir plus vai mīnus 2, tad vienā no saucējiem veidojas 0, un izteiksmē nav jēgas. Tātad te jau mums ir x plus 2, tātad mēs pierēzinam x mīnus 2, te jau mums ir x mīnus 2, pierēzinam x plus 2. Mums sanāk 44 reiz x mīnus 2, vienāds 28 reiz x plus 2. Un mums sanāk 44, x mīnus 88, vienāds 28, x plus 56. Ok, tad mēs pārnesam x uz kreiso pusi, skaidrs uz labo pusi. Mēs iegūstam 44, x mīnus 28, x vienāds ar 88 plus 56. Un mums sanāk, ka 16x ir vienāds ar 144, jeb tātad x ir 9. Un tad pierakstam atbildi. Tātad laivas ātrums stāvošā ūdenī ir 9 km/h. Un uzdevums ir atrisināts. Kā risināt teksta uzdevumus? Otrā daļa. Un šoreiz mums ir sekojošs uzdevums. Mēs varam jāizgatavo 80 piespraudes. Tā kā katru dienu viņš izgatavoja par 2 piespraudēm vairāk, tad darbu pabeidz 2 dienas ātrāk nekā paredzēts. Cik dienās bija paredzēts veikt darbu? Un lai gan šis neizskatās pēc ātruma uzdevuma, šitam arī ļoti palīdzētu tabula. Un te būs paredzētais un reālais. Un te būs ātrums, kas šajā gadījumā būs piespraudes dienā, tam būs it kā ceļš, ja, tas ir it kā ātrums, un tad it kā tās saucamais ceļš, šajā gadījumā būtu piespraudes. Cik kopā jāsataisa. Un te laiks šoreiz tas ir arī reāli, tā arī ir tas laiks, kad būs tātad dienas. Tātad pa piespraužu skaitu, ja pa ceļu mēs zinām. Tātad ir paredzēts 80, tur ir uztaisīja 80. Ko apzīmēt ar X? Ja? Un ar X vienmēr apzīmē to, kas ir jāaprēķina. Tātad cik dienās bija paredzēts veikt darbu, un tātad rekur ir laiks dienās, un paredzētais bija X. Bet reāli pabeidza par 2 dienām ātrāk, tātad X mīnus 2. Un tagad, tā kā mums tātad 2 vērtības zināmas, trešo mēs varam aprēķināt. Ja? Tātad ātrums būs tātad ceļš dalīts ar laiku. Tāpat arī šeit ceļš dalīts ar laiku. Un pēdējā informācija, ko mēs neesam izmantojuši, ir tātad, ka katru dienu viņš izgatavoja pa 2 piespraudēm ātrāk nekā paredzēts. Tātad reālais piespraužu skaits mīnus paredzētais. Starpība starp paredzēto reālo būs tātad šīs te 2 piespraudes. Un kā mēs risinām šādu vienādojumu? Šāds vienādojums saucās racionāls vienādojums, kad x saucējā. Un ko mēs darām? Mēs vienkārši sareizinām vienādojumu ar abiem saucējiem. Tātad reiz x mīnus 2. Un kas svarīgi pieminēt, ka x nedrīkst būt 0 un x nedrīkst būt 2. Jo, ja x būs 0, tad te būs saucējā 0, izteiksme nav jēgas, un ja x ir 2, tad te būs 0, saucējā 0 nedrīkst būt, un izteiksme nebūtu jēgas.
Un tagad mēs reizinām katru ar x reiz x mīnus 2. Te mums vajag tikai ar x, jo te jau mums ir x mīnus 2, tad mēs reizinām ar x mīnus 2, jo x jau ir. Un te nekā nav saucējā, tāpēc mēs reizinām ar pilnīgi visu, kas mums ir. Šādi. Un mums sanāk 80 reiz x mīnus 80 reiz x mīnus 2 ir vienāds ar 2 reiz x mīnus 2. Ja mēs atveram iekavas vaļā, mīnus 80x plus 160 ir 2x kvadrātā mīnus 4. X. Reku mēs redzam šīs te noīsinās, un tad mēs širo varam pārnest uz šo pusi. 0 ir vienāds ar 2x kvadrātā mīnus 4x mīnus 160. Tagad mēs to 0 vienāds ar 0 varam pārnest uz otru pusi vienkārši. Mēs pārnevis uz otru pusi, bet vienkārši pierakstīt otrā pusē. Bum. Un kas ir labi šitiem vienādojumam, ka viņu var izdalīt vēl ar 2. Ja, un mums sanāks x kvadrātā mīnus 2x mīnus 80. Ir 0. Un tātad pēc šķieta teorēmas x1 plus x2, x1 reiz x2, tātad būs 2, mīnus 80, un mēs iegūstam, ka tātad x ir 10, x ir mīnus 8. Un tātad mums jāskaidro, ka mīnus 8 nedara pēc uzdevuma nosacījumiem, jo tātad nevar, ja mīnus 8 dienās izgatavot. Ja, tātad attiecīgi tātad 10, tātad jāraksta atbilde. Tātad bija paredzēts piesprauts izgatavot 10 dienās. Un uzdevums ir atrisināts. Teksta uzdevuma risināšana, 3. daļa. Šoreiz mums ir šāds uzdevums. Turisti devās 4 dienu ceļojumā. Pirmajā dienā viņi nogāja 25%, otrajā dienā 10% un trešajā dienā 40% no ceļa garuma, bet 4. atlikušos 30 km. Aprēķināt, cik kilometrus nogāja 3. dienā. Tā. Uzdevums ir diezgan vienkāršs. Pirmajā darbībā mēs aprēķinām, cik procentus no ceļa nogāja 4. dienā, tātad 100 mīnus 25% mīnus 10%. Minus 40%, un tas būs 25. 25%, jā, tātad tik procenti no ceļa nogāja 3. Nē, tas nevis 3. bet 4. dienā. Un otrais būtu, ka tātad, tā kā ja nogāja 30 km, tad sanāk, ka 25% ja, no x, kas ir viss ceļa garums, ir 30 km. Ir tātad 30. Un tātad x būs 30 dalīts ar 25%. Un 25% vienkārši 1/4. Un ko nozīmē dalīt? Nozīmē reizināt ar apgriezto, tad reiz 4 pirmās ir vienkārši 4 un iegūstam 120 km. Ir kopējais ceļa garums. Bām. Un beigās mēs izreikinām atbildi, tad 3. dienā nogāja 40%, mēs rakstam 40% no 120, savukārt būs vienkārši 40% reiz 120, jau rakstīt ir bijuši zemāk, 40% ir vienkārši 2 piekdaļas, reiz 120, tad 2 reiz 120 dalīts ar 5, šo var saīsināt, mēs iegūstam atbildi 48 km. Un tad neaizmirstam vienmēr pierakstīt atbildi galā. 3. dienā nogāja 48 km. Un uzdevums ir atrisināts. Patīk, kā skaidroju, pievienojies Ernesta skolai. Skolu.com, Ernesta skola. Gaidīšu tevi tur.